Sveicināti, godātie skatītāji! Varbūt esat jau ievērojuši, ka sabiedrības lielākā daļa visai iecietīgi izturas pret alkohola un tabakas lietotājiem, uzskatot, ka tas ir kaut kā vairāk dabiskāk. Cita lieta ir narkotikas, bet, diemžēl, ja mēs runājam par sekām, tad izrādās, ka viens, otrs vai trešais sekas visiem var būt diezgan skumjas un pat traģiskas. Un studijā ir Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas, toksikoloģijas un sepsis klīnikas toksikoloģijas nodaļas ārsts Roberts Stašīnskis. Sveicināti! Sveicināti! Tātad varbūt sākam ar to svarīgāko, es domāju, noskaidrot, no kurienes jūs nākat, un tā ir toksikoloģijas nodaļa, kas ir vienīgā visā mūsu valstī. Jā, tiešām es tātad pārstāvu Rīgas Austrumu klīnisko universitātes slimnīcu, un šajā slimnīcā ir izveidots toksikoloģijas un sepsis klīnika, kur faktiski sastāv no divām lielām sadaļām. Vien ir cīņa ar tātad endogēnu saindēšanos, ja mūsu pašu organismu radītu saindēšanos, tātad šī tā sepsis sadaļa, un otra ar šādu veidu pacientiem nodarbojas daudzās slimnīcās, bet varbūt netik izolēt. Un otra liela sadaļa, kas tiešām ir unikāla priekš Latvijas, tā ir šī eksogēno intoksikācija ārsēšana, jeb toksikoloģijas sadaļa. Tātad tur ārsēs pacienti, kas ir iedzēruši dažādu veidu indes un tā rezultātā radušies akūtu veselības traucējumu. Ko mēs saprotam ar vārdu dažādas indes? Praktiski tā var būt jebkura viela, kas ir mums apkārt. Sākot no klasiskā alkohola, no varbūt arī tās pašas tabakas pārdozēšana, dažādi veidi narkotikas, medikamenti, sadzīves ķīmijas līdzekļi, ar vienmēr cikot dažādi veidi ķīmiskās vielas, kas ir nokļuvuši mūsu organismā pārāk lielā devā, kurām tur nebūtu jābūt. Tādējādi rodot veselības traucējumus. Bet cilvēki to ir lietojuši apzināti ar mērķi apreibināties, acīm redzot. Ir ļoti dažādi. Ir tiešām ir zinām daļa cilvēki, kas ir lietojuši kaut ko, lai iegūtu šo te apreibumu sajūtu un tādējādi pārdozējuši. Zinām daļa cilvēki ir lietojuši dažādas vielas, lai darītu sev galu pašnāvības nolūkā. Ir arī gadījumi, kad ir nejauši saindējušies, teiksim, darba vietās vai kā citādi. Jā, jūs teicāt, ka toksikoloģijas nodaļa ir vienīgā Latvijā un pietiekam liela, vai šajā nodaļā ir daudz pacientu? Diemžēl ir daudz pacientu, jo par šo pacientu skaitu mēs nevarētu teikt, tātad, jo mums līdz viņi nokļūst nodaļā ir diezgan liela atlase. Pirmām kārtām ne visi, kas ir akūti saindējušies, tiek uzreiz braucu slimnīcu. No visiem tiem, kas ir atbraukuši uz slimnīcu, ir priekšā filtrs, kas saucās neatliekamās palīdzības klīnika, ko tautā saprot ar uzņemšanas nodaļu, kur zināmai daļai pacientu jau sniedz palīdzību un viņas stāvoklis nav tik nopietns, lai vispār likt slimnīcā. Diemžēl šo pacientu, kam ir jābūt slimnīcā, ir diezgan daudz. Gada laikā pie mūsu nodaļā ārstējas caurmērā no 1200–1300 līdz pat 1900 pacientiem, kā kuru gadu. Priekš Latvijas tas ir ļoti daudz. Es domāju, ka tas ir daudz. Jā, un kā jūs redzat pēdējos gados šo tendenci? Tā ir tiešām iestājusies kā zināma, teiksim, stagnācijas līnija, ka visu laiku nāk apmēram viens un tāds pats pacientu daudzums, jeb pieaug, jeb pazeminās. Jāsaka tā, ka to pacientu skaits, kas tiek atvests uz mūsu slimnīcu ar aizdomām par akūtu saindēšanos, diemžēl ar katru gadu pieaug. Pēdējos divu gadu laikā mūsu nodaļā varbūt ir nokļuši nedaudz mazāk pacientu nekā iepriekš, bet tas ir tikai tāpēc, kad ir citādāk pēdējo divu gadu laikā organizēts darbs slimnīcā, un līdz ar to, teiksim, daļa pacientu, kuri var saņemt neatliekamo palīdzību šī pašā uzņemšanas nodaļā, viņam vairs nav vajadzība būt tālāk slimnīcā.
Tātad jūsu nodaļā, toksikoloģijas nodaļā ienāk nu, cilvēki ar alkoholu, kas ir saindējušies, arī ar cigaretēm var saindēties. Ja? Nu, ja ļoti daudz izmēķē, jā. Protams. Nu, pieņemsim, un ar narkotikām. Viennozīmīgi. Kura no šīm pozīcijām ir tā kā prevalē? Absolūti, numur viens, ar ko visā Latvijā indējas, tas ir alkohols. Dažādi veidi alkoholiskie dzērieni, kā rezultātā cilvēki nokļūst līdz dziļai bezsamaņai un, diemžēl, zinām, daļa no šiem pacientiem arī nomirst. Nu, pat arī ārstu biedrība un alkohola pārdevēji ir vienojušies par memorandu, kurā vēlas samazināt jauniešu iespiejamību alkoholam. Kāds ir jūsu domas vai šis memorands bez, teiksim, ģimenes, vecāku skolas un pašu jauniešu atbalsta vai varētu dot tādu efektu? Nu, jebkurš papīrs, vienalga, lai cik viņš nebūtu labs, papīrs pats pa sevi nerīkojas. Papīrs tas norāda to, ka ir ieinteresētās puses šai situācijā, alkohola ražotāji, šai situācijā ārstu biedrība un varbūt vēl citi, kas grib šo situāciju sakārtot un kas grib viņai pievērst uzmanību. Un tas ir kā tāds atskaites punkts, lai cilvēki tālāk aizdomātos varbūt, ko viņi dara, ko nedara. Jebkurā gadījumā, jebkura lieta vai laba vai slikta, viņa sāks ar domu. Un šim te palaidē mehānismam jābūt. Un jācer, ka tas memorands zināmā mērā būs kā tāds grūdiens, lai arī sabiedrība bišķiņa aizdomātos. Jebkurā gadījumā cilvēki, tātad, lai jauniešus mainītu, ar vienu memorandu nepietiks. Vajag radīt apstākļus, lai lietot alkoholu, lai lietot šai situācijā, ja mēs runājam tieši par alkoholu, lai tas nebūtu moderni, lai tas nebūtu interesanti, lai būtu citas lietas aizraujošāks, jo, diemžēl, jauni cilvēki, viņi tie, kas grib pamēģināt un ļoti daudz ko dara, nevis tāpēc, ka viņš tagad grib, nezin kādu, es atvainojos, kaifu noķert, ja, bet nu, tāpēc, ka to dara labs draugs un draugs ieteica, ka tas ir forši, nu, kāpēc man arī nepamēģināt? Un tas ir tāds bišķiņ tāds bara instinkts. Ja tas draugs teiks, nē, tas nebija labi, nemaz neprovē, labāk aizējām, teiksim, paskriet vai dikti labi paslēpot, noteikti tas būs daudz vērtīgāk. Jūs teicāt, ka toksikoloģijas nodaļā pirmajā vietā neapšaubām ir saindēšanās ar alkoholu visādu vecumu cilvēkiem, vai ne? Tātad narkotikas kaut kur tomēr zemākā līmenī, bet ar to es gribēju pajautāt, vai tas nozīmē, ka jaunieši par narkotikas vielu lietošanu ir vairāk izglītoti nekā par alkoholu sekām? Nu, teikšu tā, kad narkotikas, ka reizi tieši izplatīts vairāk jauno cilvēku vidū. Un tas atkal ir slikti. Protams, ir no gadu uz gadu varbūt, ja vairāk gadu garumā šīs te tendences mainās, kurā brīdī kurs no šīm narkotikām vielām ir aktuālāks un vairāk pieprasīts un kurs vairāk lieto. Šīs te gaumi bišķiņ mainās sabiedrībā. Bet viennozīmīgi neesmu redzējis nevienu, teiksim, 60-70 gadīgu opi vai omu, kas būtu saindējusies, teiksim, ar narkotiskām vielām, jo šie cilvēki to nelieto. Ja. Un narkotiskās vielas viennozīmīgi tā ir jauna cilvēku, nu, tā problēma. Ja. Bet mēdz jau arī cilvēki visriņķi apkārt runāt un saka, ka labāk ir dzērt nekā lietot alkoholu, varbūt arī tam ir kāda nozīme. Nu, kā jūs teicāt, sabiedrība ir? Jā, nu, man ir grūti pateikt, noteikti. Mūsu sabiedrībā ir, bet tāpat kā jebkurās citās, ir grūti ar mērenību. Mums ir sajūta, ka ja mēs kaut ko daram, tad jādara visu sirdi ar kā teikt, Dombrovska valdība ar gāzi grīdā vai kaut kā tādā veidā. Jā, mēs nespējam apstāties. Tas pats attiecās gan uz narkotikām, gan uz alkoholu, un tāpēc nu, ir jāmaina cilvēkiem šī apziņa un šī sapratne. Bet jūsuprāt, kas tomēr ir noteicošais, kāpēc šī sapratne tik lēnām nāk, tik lēnām, vai tas ir tradīcijas, vai kā jūs teicāt, nu, stilīgi ir pamēģināt narkotikas? Man būs... Vai valdībai tur kaut kas jārīkojas? Redziet, es domāju, ka te jārīkojas visiem, jo nevar uz vienu parādīt, teiksim,
ka tas kāds viens konkrēts cilvēks, teiksim, šajā situācijā, ka valdība varētu visu atrisināt. Es saku, ir jārada kaut kādi priekšnosacījumi, lai cilvēki paši to negribētu darīt, lai tas nebūtu interesanti un viss. Ja mēs atrodam kādu citādi pievērst cilvēks kaut kam jaukam un labam, jā, nu, un tādējādi atturēties no šī paša alkohola un narkotikām, nu, ir jāmeklē šīs iespējas. Mēs nevar uzreiz atbildēt, kā konkrēti. Jā. Bet vārdu sakot visiem kopā un jābūt tas vienozīmīgi, valstiskai, ģimeniskai sabiedrības. Tur ir jābūt ir zināmam labklājības līmenim un zināmai, lai teiksim, ne tikai mēs smuki runātu, ka teiksim, narkotikas lietot ir kaitīgi, kad alkohola lietot kaitīgi, bet lai ar tie cilvēki, kas runā ar savu darbu, to rāda. Ja? Jo bieži vien mums, diemžēl, mēs smuki runājam, ka vajag, bet ka jādara, tad mēs ar savu tiešo piemēru, nebūtu to neradam. Jūs toksikoloģijas nodaļā redzat arī tās sekas, ko izraisa šī visa alkohola, cigarešu, narkotiku un visādi citādi Jā. Būšana un lietošana. Varbūt par tām, kas ir tas briesmīgais, kas mums katram būtu jāzina, ko tās ar mums dara? Nu, jebkurā gadījumā liela daļa ir trakākais, kas var būt, tā ir nāve. Un it īpaši, ja tā ir jauna cilvēka nāve, tad tā ir traģēdija. Otra lieta ir nopietnas neatgriezeniskas sekas, kas parādās izmaiņas cilvēka organizmā. Tā ir dažāda orgāna bojama, kā rezultātā cilvēks invalidizējas uz visu mūžu. Nu, labākajā gadījumā cilvēks no šī dažāda vielu reibuma iziet laukā, viņš izguļās un nekādas sekas nepaliek. Tas ir tā labākajā gadījumā. Un runājot par patstāvīgiem klientiem, ir jums tāds loks? Diemžēl, jā. Negribu teikt, ka viņš ir ārkārtīgi liels, bet diemžēl man jāsaka jā. Un tā izskaitā arī jauni cilvēki. Cik veci apmēram? Cik jauni tas ir? Jā, nu, tie ir cilvēki gan 20 gadnieki, kas ir atkārtot nāk, gan 30, gan 40 un 50. Tātad nedod Dievs, jāsaka, nokļūt toksikoloģijas nodaļā. Nedod Dievs darīt kaut ko tādu, lai nokļūtu toksikoloģijas pilnīgi nodaļā. Pilnīgi pareizi. Paldies par atnākšanu uz sarunu, paldies, ka informējāt mūs par aktuālām lietām, kas mums būtu katram jāpadomā, pirms mēs kaut ko tādu darām, lai nedod Dievs nokļūt tur. Paldies visiem. Paldies jums.